to turpinājums. Šeit Rīpa pie Gifters. Gifters nopauzē. Atdod aptaļu Upītim šeit. Upīti atbruņo pa trījiem. Zemgales hokejs ļoti pašreiz līdzīgi aizsardzībā nostrādā. Julians Mīsas un šeit Mīsam golēts. Un vārti! Redzam ļoti pašaizliedzīga spēle Zemgales izpildījumā. Tieši Ričarda Berhardta izpildījumā. Un šeit Julians Mīsas kāpēc ābeces apstrādā Rīpu. Un no mana uličāpa un panāk 2-1 Zemgales labā. Tad ir nospēlēts gan īsti 5 minūtes trešajā periodā. Julians Mīsas ir tas, kurš nosver svara kausus pagājām pa labu. Jelgavnieku rindās 2-1. Arī šajā vārdu gomā ļoti jāuzteic Ričarda Berhardta sniegums. Redzējam, cik